Jā, bumbu rokās noturēt māk. Grozā netrāpīju ar koordināciju, nu nezinu kā iet. Bet vasarā gribās ar čomiem uzspēlēt basketbolu un ticu, ka viņi varētu būt labāki par mani, tāpēc man ir uzdevums. Nedaudz individuāli patrenēties pie individuāla basketbola trenera. Pirmais, tātad tu iedos man piespēli. Es bumbu ripinu uz vienu vai uz otru pusi, jā. Tātad tev jāskrien, jāskrien bumba, jāskrien man pretī, jāatdod piespēle. Un tieši ko mēs tādā veidā trenējam? Mēs gan orientēšanos telpā, jā, tas ir pirmais. Un, protams, izturība. Bāvēj! Tā, mazliet iesiloši esam. Paņem bumbu basketbolu. Nu, tātad tās trepītes sasaucamās ļoti izmantojamas gan vieglatlētīgā, gan jebkurā sporta spēļu. Kopš sporta spēlēs, jā. Un uz piesgaliņiem pārvietojamies un cenšamies, hop, katrā, jā. Super. Tātad būs tāds vairāk uz mazliet uz domāšanu, tātad vingrinājums, jā. Kādien? 1, 2, 3, 1, 2. Basketbolā arī smadzenes tā kā vajag pieslēgt, vai ne? Nu, protams, obligāti. Un, ja saprotu, var arī pakāpenis pātrināt. Īstās filozofija. Kāpēc individuālā basketbola skola? Tas, kas ir unikāls šajā projektā, ir tas, ka tas ir pieejams jebkuram. Nav tur neviens nesijā, kurš tur labs, slikts, resnes, tievs, garš, īs, kurš var nākt trenēties. Kāds ir tas iegūmums no tā, ka tu nāc trenēties individuāli, nevis arī uz komandas treniņu, vai tas būtu skolā vai sporta skolā? Pareizs jautājums, labs jautājums. Tas ir, kad sporta skolās un visās komandās ir, kā jūs zināt, piemēram, kaut 11 spēlētāji. Treners, lai kā viņš strādāt, lai kā viņš censos, viņš nepievērsīs vienā lielu uzmanību visiem. Un tad ir tā, ka vienam vairāk uzmanību, vienam mazāk. Jā, šajā projektā tur tas ir individuāli, un to uzmanību vēl tikai tev. Un bez nekādiem izņēmumiem tev un tikai tev. Un ja tev tikai iedomājies aiz priekšā to situāciju, ja, ka tikai tev pievērš uzmanību, izteik labo kaut kādas kļūdiņas, kādā ātrumā tu progresē. Nu, ir, es saku pat tie piemēri, ka pie mums nāk, jā, džeki, kas nekad nav spēlējuši. Viņi grib ar draugiem aiziet uzspēlēt un viņus tā kā vinēt. Viņam motivācija. Viņš mēnesis nāk un pēc mēneša viņš reāli jau iet pie saviem draugiem un viņus atspēlē un viņš ir labākais, jā. Šis vingrinājums attīsta tātad līdzsvaru sajūtu. Kā redzam, Valteram tas sanāk ļoti labi, tātad līdzsvars ir bērnībā trenēts. Opa! Tas arī tātad attīsta tātad dribulu, jā. Kā redzam? Paut, jā, nesanāk. Nav tik viegli. Paripinam uz priekšu. Hop, hop, hop. Pamēģinam? Nē, nu pamēģināt var vienmēr, jā. Es vienmēr mēģinu, bet... Galvenais ir pamēģināt, jo nepamēģina neuzzinās. Tieši tā, tieši tā, loģiski. Un ko? Opa, opa, ko ātri tu skriek! Jē, vienreiz sanāca! Bija labi. Reinī, atnesi cilvēku. Stāvošu. Hop, aiziet trīs reizes. Saņem. Atpakaļ. Skrienam. Hop. Skrien, saņem un metiem. Ej! Mums tāds pozitīvais mērķis ir tāds, kad celto basketbolu līmeni. Šī drusku aizmirst, šī drusku zaudēs savu slavu labo. Kāda bijusi, jā. Otrām kārtām, nu, kad līmeni kā tādi, nu, individuālā sagatavība latviešu spēlētājiem pietrūkst. Ja mēs redzēsim, ka kāds ar mūsu palīdzību tiek kaut kādā komandā, klubā, izlasē vai kaut kur citur, tas būs tas mūsu mērķis. Kaut kāds, kaut kāda daļa no tā būs izpildīta. Kā man bērnībā treneris mācīja, ja, klavieres mēs nespēlējam ar plaukstām. Ja, tā varam arī basketbolā. Mēs nespēlējam basketbolu ar plaukstām, ja, bet mēs metam bumbu grozā pirkstiņiem ar nervu galiem. Ja, mēs izjūtam. Ko darīt tiem nezinu, bērniem, jauniešiem, pieaugušajiem, kuri vēl īsti nesaprot? Nu, viņam gribas tu basketbolu vai negribas? Nu, uz treniņu īsti uzreiz nāk? Nu tā. Jā, īstumā lieliski iespēja ir 26. Mājas. Mums ir tāda kā... Nu, atvērto dur dieniņu, ja, kur apsīties no malas. Vienkārši apsīties, kaut vai kāds izskatās un kā strādā. Un, ja uznāk mūsu paģēpt arī bumbu rokās. Mierīgi arī būs atrakcijas un viss ir tā kā basketbola maza svētka. Un piedalīties, iepatiksies, varēs arī patrenēties. Tā kā. Labā, ļoti labi. Pabeidz metieniņu ar pirkstiņiem. Tāds mazais treniņš? Jā, metieniņš. Cik tad vajadzētu vispār tā mazs regulāri? Lai...
lai sasniegt kaut kādu līmeni? Nu, par ja tu gribi sasniegt pašu... Draugu līmeni. Draugu līmeni? Es domāju, 2 mēneši pietiktu. 2 mēneši, 2 reizes, 1 reiz nedēļā. Otrs tas ir atšķirība arī no individuālā. Tā, no cik tu individuāli esi sagatavots un varbūt tu vispār nemāks skriet pareizi. Ja? Tad tur ir arī jāiesaist kaut kāds fizioterapeuts un jādomā, kā tev palīdzēt arī tādā ziņā. Ja tu esi basketbolists, kurš cenšas sasniegt virsotnes basketbolā, ja? Nu, tad dienā pāris gadi, dienā. Tas individuālais darbs ir pamats visam tam, ja? Tāpēc mēs šeit esam cenšamies palīdzēt cilvēkiem. Nu, ko, esiet amatieri un kļūstiet par profesionāļiem? Jā, tieši tās ir 5. Jā, ļoti labi.